Jā, labdien, ministra prezidents kundze, Aboltiņas kundze, ministri, viesi, kolēģi. Mana tēma nav tik plaša kā Piebalga kungs, jo Piebalga kungs jau ieskicēja tādu plašāku šo redzējumu, tai skaitā arī par drošību. Un tad, ja mēs runājam par drošību, kāpēc vispār šī tēma šobrīd ir kļuvusi aktuāla, tad faktiski mēs reaģējam uz jautājumu drošību tajā brīdī, kad mēs sākam justies apdraudēti savā ikdienas dzīvē, lasot ziņas. Tad šis jautājums mums kļūst aktuāls, un tad mēs visi atceramies, ka drošība ir viena no tām pamatlietām, kas mums ikdienā ir nepieciešama. Jo es varu teikt, strādājot ne jau vairākus gadus iekšlietu ministrijā, kad Latvijā principā mēs esam droši, un mēs dzīvojam drošā valstī. Kāpēc mēs visi uztraucamies par migrācijas krīzi? Mēs jūtamies apdraudēti. Mēs gribam palikt tajā drošībā, kurā mēs esam līdz šim. Tāpēc vienotības simtgades plānā ir uzzīmētas un tad parādītas ir vairākas lietas, uz kurām mēs gribam iet. Kā jūs visi zinat, šie 2%, kas ir paredzēti aizsardzībai, ir ārkārtīgi svarīgi, lai mēs patiešām varētu teikt, ka NATO 5. Pants darbosies, ja būs kādi ārējie faktori, kas apdraudēs mūsu drošību. Jūs zināt, ka šie ārējie faktori nav atkarīgi no mums, bet kas ir atkarīgs no mums? No mums ir atkarīgs, cik gatavi mēs esam tam, lai šie ārējie faktori iestājoties, lai mēs būtu gatavi reaģēt, lai mēs varētu teikt, ka mēs zinām, ko mēs darīsim. Es varbūt vairāk pievērsīšos iekšējai drošībai, jo par NATO jūs visi esat noteikti daudz dzirdējuši, un ir skaidrs, ka mēs neatkāpsimies no šī, un vienotība būs tā, kas pastāvēs uz uzstādījumu, ka šis finansējums tiks piešķirts. Skatos uz ministra prezidenta kundzi un atceros, cik grūti mums gāja debatēs par budžetu, bet, manuprāt, par šo jautājumu tādas lielas domstarpības nav, un es arī nedzirdēju, ka sabiedrībā būtu daudz jautājumu par to, vai tiešām mums šie 2% ir vajadzīgi. Līdz ar to es arī redzu, ka vienotība turpinās par šo runāt, ir jārunā par to, kā šī nauda tiks izlietota, kā mēs virzīsimies, lai mūsu karavīri, šobrīd arī ļoti aktīvi zemesardze, tiktu ekipēta. Bet es gribu pievērsties vēl vienam būtiskam faktoram, un tas ir tie cilvēki, kas faktiski, nu, ne tādā atklātā, bet hibrīda kara apstākļos saskarsies pirmie ar drošības apdraudējumu, un jau šobrīd faktiski saskarās. Un jūs visi zinat, ka ir kādas tādas neregulāras situācijas, mēs saskaramies, mēs visi saucam, ko dara drošības policija, kur viņi ir, tie ir cilvēki, kas jau šodien rūpējas par mūsu drošību. Jūs viņus varbūt neredzat, nedzirdat, bet tas varbūt ir labi, tāpēc, ka jūs jūtaties droši. Un tātad tas, ko es gribu pievērst uzmanību, līdz šim Latvijas politikā nav bijis uzstādījuma, ka tiesība aizsardzības iestādes ir prioritāte. Un tas, kā mēs redzam, ka vienotības turpmākajā izaugsmē un turpmākajā plānojumā, tātad mēs šim pievēršamies, tā ir turpmākā aktualitāte, un mēs vēlamies, lai šie cilvēki, lai Latvijā cilvēki justos droši, un lai profesionāļi, kas strādā šajā jomā, būtu pietiekoši ekipēti, pietiekoši zinoši, un pietiekoši profesionāli, un pietiekoši atalgot, un lai vispār, pirmkārt, mums būtu cilvēki, kas tur strādā. Tātad es varbūt lūkšu video, ja tas nostrādās, mums vēl nebija skaidrs, vai mūsu tehniskās iespējas būs. Pavisam īsts video.
Šis nebija speciāli domas sēdē sagatavots video. Tas ir faktiski mūsu pašu robežsargu sagatavots video no tā, ko viņi dara katru dienu. Tad jau šodien, ar ko nodarbojās cilvēku uz robežas. Mūsu nākamais punkts ir austrumu robeža, kura tiks izbūvēta un aprīkoša atbilstoši stingrākajiem Eiropas Savienības standartiem. Es domāju, šeit nevienam nav jautājuma, kāpēc mēs gribam izbūvēt stingrāku robežu. Līdz, nu, faktiski līdz šim gadam robežas jautājumi nekad nav bijuši tik aktuāli, faktiski jau uzsākoties Ukrainas krīzē, kā tas ir šobrīd. Un, jūs visi zināt, kādā sarežģītā procedūrā mums notika demarkācija, kad mums ar Krieviju bija diezgan ilgi jāvienojas vispār, kur ir mūsu robežas šobrīd, kad šis process ir pabeigts. Ir pilnīgi skaidrs, ka mēs vēlamies uzbūvēt tādu robežu, kas nodrošinātu mūsu drošību. Šobrīd jau ir paredzēts finansējums šī gada budžetā, tas nav liels, bet tas ir sākums. Un es ļoti priecājos, ka vienotības uzstādījums ir valstisks uzstādījums. Un šeit es nerunāju, ka man šobrīd nav būtiski, vai es esmu vienotības pārstāvis vai kāds cits. Man būtu ļoti svarīgi, lai kurš cits cilvēks, kas nostātos šajā vietā, manā vietā vai iekšlietu ministra vietā, kurš teiktu, jā, mums joprojām drošība ir svarīga. Un tas nav par partiju, tas ir par mūsu valsti. Jo mēs visi saprotam, ka mēs negribam redzēt šādus pūļus pie mūsu robežas, ne pie jūras robežas, ne pie sauzemes robežas. Tāpēc uzstādījums, ka mēs veltīsim lielu uzmanību lai, un finansējumu un ieguldījumus, lai mums šī robeža būtu droša, lai viņa tiktu izbūvēta tā, lai par viņu nepārkļūtu nekontrolētas migrācijas plūsmas, un ne tikai arī kontrabandisti. Jo ir jārēķinās, ka pārējās Eiropas valsts un arī Baltijas valsts arī šobrīd darbojas un viņi izbūvē tātad savu robežu, viņi nodrošina to stingrāk un mēs nevaram atļauties, ka Latvijas robeža kļūst vājāk un kļūst par to caurumu, tā sakot, gan kontrabandistiem, gan nelegālajiem migrantiem, kuri plūstu tātad šaur šo robežu. Tātad ir pilnīgi skaidrs, ka mēs redzam, ka mūsu austrumu robežai ir jābūt drošai, tehniski pilnvērtīgi aprīkotai, jo ne tikai ar cilvēku resursiem, kas tur ir ārkārtīgi svarīgi, bet arī tātad šie tehniskie līdzekļi ir svarīgi, un tas ir mūsu nākotnes uzstādījums, par kuru mēs, acīm redzot, vēl turpināsim mūsu šajā darba grupā runāt, kas ir tie labākie veidi, lai pie maksimāli, protams, atbilstošu finansu līdzekļu iespējas mēs panāktu maksimālo rezultātu. Tātad nākamais, kas tad šo visu dara? Ir skaidrs, ka tie ir cilvēki. Un tātad tie ir cilvēki, kas ir, kādus cilvēkus mēs vēlamies redzēt. Jebkurš Latvijas iedzīvotājs vēlas, lai viņa tiesība aizsardzība jebkurā jautājumā notiktu pie saprotamiem nosacījumiem, lai viņam nebūtu jāzīlē, tā sakot, kafijas biezumos, kas tad viņam jādara, lai viņš varētu savas tiesības aizsargāt, lai viņam būtu pieejama, tātad pieeja pie policista, vai viņš varētu izsaukt glābšanas dienestu, vai viņš varētu vērsties tātad jebkurā citā jautājumā pie kāda no mūsu profesionāļiem. Bet tātad mūsu prioritāte šobrīd ir cilvēki. Cilvēki, kas strādā šajā jomā, jo kā jau es pirmīt minēju, nu, līdz šim tātad prioritāte politikā nav tikus veltīta, un jebkurā gadījumā es domāju, ka tas ir apsveicami, jo vai tā ir gadījies, kad Ukrainas konteksts un migrantu krīze, bet vienkārši šobrīd ir neiespējami neveltīt šim jautājumam pietiekoši lielu uzmanību. Un tāpēc arī viena no viens no vienotības uzstādījumiem nākamajai simtgadēji ir tātad motivēti, atalgot un profesionāli tātad policisti, ugunsdzēsēji, robežsargi. Tātad mums ir arī ideja par izglītības iestādes izveidošanu šiem tātad profesionāļiem, jo jūs esat arī varbūt presē lasījuši, kad pastāv diezgan liela, tā sakot, vakums to cilvēku vidū, kas vispār gribētu uz mūsu dienestu strādāt. Kā jūs redzējāt tajā mazajā rullītī, tas darbiņš nav vieglas. Tas darbiņš nav vieglas katru dienu sastapties ar izaicinājumiem, ar grūtībām, bieži vien ar tādām sabiedrības padibinēm un diezgan agresīviem, varmācīgiem cilvēkiem. Līdz ar to Tātad mums ir redzējums par to, lai šie cilvēki varētu labāk tikt arī atalgoti. Un arī šim ir paredzēts finansējums, un es domāju, ka arī mēs turpināsim strādāt šajā jomā, jo līdz šim jau arī daļa cilvēku, kā kādreiz bija, vairs neseņems, tā sakot, nu, tos pagonus, ja viņš pieņemsim būs grāmatvedis vai finansists, bet tieši tie cilvēki, kas ies uz ielas, kas ķers noziedznieks, būs tie, kuri saņems arī tātad šos attiecīgo novērtējumu pakāpes ziņā,
Un arī attiecīgi viņiem tiks paaugstināts šis atalgojums, lai tiešām piesaistītu cilvēks, kas ir gatavi iestāties par mūsu valsti. Un tad viena no pēdējām tēmām ir migrācija. Man ir tas gods vai tā sakot, tas pienākums bijis par šo tēmu daudz runāt, iestāties par to. Un es varu teikt vienu, ka tā ir ārkārtīgi sarežģīta tēma. Un viens pieredzējis politiķis vienotības vidū, kas arī šeit sēž, man reiz teica, ka ir jau viegli runāt par melnajām un baltajām tēmām, par tām vienkāršajām, bet ārkārtīgi sarežģīti runāt par tām tēmām, kas ir sarežģītas. Un reiz nu migrācija man šķiet ir tā sarežģītā tēma, jo mums var pārmest, ka mēs pārāk maz esam skaidrojuši, bet jebkurā gadījumā Latvija līdz šim ar neko tādu nav saskārusies, vismaz atjaunotās Latvijas laikā. Un es domāju, ka tas ir jāsacina, ka tas nekur nebeigsies. Bet bija viena tāda laba lieta, jo šodien daudz runājāt par vienotības komandu. Mums bija daudz jautājumu par migrāciju, un es zinu, mums ar Straujums kundze bija ļoti daudz un sarežģītu diskusiju, jo nebija zināms, kā mēs iziesim šam, tā sakot, nedrošajam ceļam cauri. Bet, ziniet, vienotības frakcijā bija tāds brīdis, ka mums bija jāizvēlās, ko tad mēs darām. Jo bija skaidrs, ka mūs sitīs, tā sakot, pretinieki un sitīs nežēlīgi, bet tad, kad mēs visi nolēmām, un es redzēju, ka ir šī komanda, kas ir gatava, un faktiski tādam lielam izaicinājumam visi kopā strādāt, ziniet, tas bija fantastisks brīdis, jo tad arī parādījās vienotības spēks. Es pat tā šodien klausoties runas domāju, varbūt, ka vienotīgai vajag tāds kārtīgs izaicinājums, lai viņu tāda rūdīta partija ir. Bet es ceru, ka migrācijas krīze nebūs tā, kas tā sakot, partijas reitinga nodzīs līdz tam, lai mēs netiktam cauri. Bet katrā ziņā es domāju, ka vienotība ir izaicinājums būt par tik pietiekoši spēcīgu līderi, kas nestu sev līdzi un spētu izvest cilvēkus cauri šim ārkārtīgi sarežģītajam jautājumam. Ne tikai Latvijā, bet arī Eiropā. Katrā ziņā tas laikam no manis viss, un es esmu no tiem cilvēkiem, kas tic, ka ja tev spiež daudz citrons virsū, tad es uztais no tā limanādi, un es novēlu to arī vienotībai. Paldies jums!